Labrīt, labrīt. Labas rītdienas. 27 minūtes. Mēs esam atpakaļ un... Smieklu pavadīti. Ai, jūs to tās viņas redzēsiet. Citi zēni! Labrīt. Tur jau pieteikums jūs, liekas. Atļausiet jūs ievadīt nedaudz, tomēr arī tā. Nu, ja viņi ko dara, tad tā kā nodreba, jā, un tā kā var tiešām pamanīt. Un to pašu noteikti var teikt arī par jaunu albumu, kas nu pat nāk klajā. Cīvils ar nosaukumu, kas drebina mazais bandīts. Labi, gan arī martā gaidāms koncerts, kas ievibrēs noteikti atmosfēru tad plašākā reālā. Pašu jau pieminēto albumu sauc Cits līmenis, un tas ir gaidīts jau pusotru gadu. Un darba process arī esot bijis patīkami sarežģīts, jo nācies izvēlēties albumam 12 dziesmas no kopā radītajām aptuveni 40. Jā. Un šorīt, tātad jūs jau redzējāt, cik no, zēni ir arī ciemos pie mums. Jā, viņi ir izdarīt. Gribās uzreiz piebilst to, kad labāk ievadīt nekā izvadīt vēl cītu zēnus, jā. O, oh, jā. Nu, jā. Bet, pavasaris, februāris, marts, es domāju, vai tas ir jums jau iegājies asinīs kopš cik divi gadi, jā, pagāja Supernova, Eirovīzija, jūs tagad neiztiekat vairs bez tādiem radošiem izrāvieniem šajā gada nogrieznī. Kā ir vajadzīgs adrenalīns un ir liels prieks to, ka beidzot albums ir ieraudzījis dienas gaismu, vakardien mēs arī beidzot ieraudzījām, kā tas izskatās. Manprāt, izskatās gan cieniem šoreiz sarkanā krāsā. Nu, pavasarī, zini kā, pavasarī viss tāds uzbudināts, vai ne? Un tādēļ arī cits zēni šoreiz. Jūs arī, to, ka tieši tagad jāšoja gaisā ir, jā. Jā. Bet šis laiks starp pirmo un otro albumu, kāds jums ir bijis, saprot, arī gan ražens, arī daudz. Arī gan uzbudināts. arī gan uzbudināts un darbīgs, jā, un ir radīts daudz un spēlēts daudz, kur un... Konkurs. Kas tik nav noticis? Ir bijusi Eirovīzija, ir bijusi singli, ir bijusi lieka štuka, ir bijusi daudz un dažādu koncertu, un tieši šobrīd liekas, ka ir tāda, nu, bija pareizais brīdis, kad ir jānāk gaisā ar otro albumu, otrais albums, kā visi zina, vienmēr nāk grūtāk nekā pirmais tādēļ, jo jāatrod kaut kādu jaunu veidu, jaunu izteiksmes līdzekļi. Aicināšu katru noklausīties, lai saprastu, kā mums ir izdevies tik pāri savai. Ja pusmūža krīze, ja to tā varētu dosaukt. Bet, manuprāt, pats svarīgākais to, ka tas viss beidzot ir kulminējis tajā, ka mums ir gana daudz materiālu un savas dziesmas, lai mēs varētu visus aicināt uz savu lielo koncertu, kurš jau nākamajā nedēļā būs koncertzālē palādījumi. Mēs nevaram sagaidīt, jo tas būs skaisti. Bet jums dziesmu tik daudz, ka varējāt jau uzreiz, ne tikai otro, bet arī trešo, ceturto albumu. Nav jau jautājums par kvantitāti, ir jautājums par kvalitāti. Nevar rādīt visu. Bet tad tās pārējās jūs izbraķējāt, atstājāt, tā teikt, priekš koncertiem, vai jūs to kaut kur vēlāk iepazināsiet? Mēs atstājām tuvāko radinieku playlistēm, jā, un tad daļu mēs atstājām. Un vai... dienām, kad mums vairs nebūs ko teikt. Tad, kad visas kalna paliekas būs tiešām pazaudētas, jau tad mēs atlaidīsim tos. Celsiet ārā visus. Atvilkt mērsaļā. Labi. Kas attiecās uz to, jūs tagad sajūtu starp to, ka vajag atpūsties, kā es sapratu, pēc padarīta darba, un ieskrieties uz jauniem darbiem. Izstāst, kā jūs tāds. To menedžējat? Varbūt viens grib atpūsties, otrs grib ieskrieties. Jūs dabūnat to vienu līmeni, vienu vilni. Tā nav pareizi. Mēs ejam ieskrieties tieši. Zēties, mēs aizsūtīsim jūs to drusus brītiņu ieskrieties, mēs pastīsimies klipu. Ja? Klipu ar iespēju mums redzēt. Nu, uzmetām ārti. Fragmentiņu, jā? Paklausamies, paskatāmies. Cienas tu mais, sanāca salik savu stiklu bez klus Aizšaut tālāk uz baļītas puts Ne manī kašķ, ne vārīja sūnas Ne taupīja laiku, ne smadzeņu šūnas Tas ir fakts, šī ir mazo bandīta nakts Palik grieķi, tu sēdro stāliņas Puikas vīrs sākās provokācijas Mazie huligāni, veci partizāni Šodien pašās vaļā visi mazie huligāni Nu, lūk, mazs fragmentiņš bija, jā, nu. Saprat, ka, nu, pat tas ir viss cepts vēl svaigi, jā. Tas ir viss pavisam nesen cepts. Bet, principā, patiesībā, jā. Šorīt finalizēts. Vēl līdz 5 rītā strādājām pie klipa, lai viss būtu gatavs. Jā, tikko. Un tad taisnāt ceļā pie mums uzreiz panorām. Bet tā, nu, tas ir tajās radošajās lietās. Vienmēr gribas izslīpēt detaļiņas, lai viss ir paskaidro, lai viss ir zepta maizīte vislabāk. Albumu slīpēšanā jums tur slīpēt ir palīdzējuši tiešām veselu virkni producentu, es saprotu, tas ir
bija daudz ko slīpēt. Te rekur, te maziem, maziem būrtiņiem, lai viss varētu iespiest, te mēģinājām iespiest visus. Bet laikam jau, ka vislielākais paldies visiem tiem, kas ir bijuši iesaistīti. Un tik tiešām bez viņiem tas nekas no šī visa nebūtu iespējams. Tagad katru uzskaitīt noteikti, ka būtu bez deviņiem gads. Līdz deviņiem rītā mēs bez varētu skaitīt visu sarakstu. Ļauj viņam. to citai reizītāji atstāsim. Vēl es gribēju par koncertiem runājot. Viens koncerts liels vai daudzi mazāki koncerti? Kādi būs jums arī plāni? Daudz mazāk, bet tie gan vasaras periodā, bet šobrīd... Nu, mēs beidzot, kā jau es teicu, esam nobrieduši tam, ka ir vajadzīgs viens lielkoncerts, viens lielais pasākums, kurā tik tiešām viss ir izstrādāts no A līdz Z, kā mēs to gribētu, jo parasti mēs ierodamies tikai ar vienu dziesmu uz lielajiem kaut kādiem priekšnesumiem, tas būtu vai limuzīns uz krīti, vai lieka štuka, vai šogad baļīt muzikālajā bankā, tad šoreiz tas, ko mēs gribējām panākt, ir... Vai mēs varam salikt divu stundu koncertu tiešām no savas mūzikas ar visu milzīgu iespaidīgu šovu? Nu, tā kā Amerikā, jā, un tāds tik tiešām būs pa Latvijā. Varam, jā. Varat, jā. Tāds tik tiešām būs 9. martā. Mums nemaz vairāk tādiem konceptiem nav naudas. Jā. Mēs paliksim pliku un abak, bet tā parādīsim pilnībā visu, kas ir iespējams. Tāds ir ambīcijas, tā ir griba. Tad atkal vajadzēs lieku štuku, jā. Tā ir Jā, no mums nekāda biznesmeņa nesanāk, bet katrā ziņā koncerts būs skaists. Pat ja mīnusos mums, tāpat tas būs skaists un vienreizēji. Un tas jau ir tas, kādēļ mēs daram, vai ne? Mūziku un mākslu un šādas lietas, jo... Mums pašiem nenormāli patīk, un mēs ceram, ka patiks arī kādam citam. Biznesa vadībā liels mīnus, mākslas un azartā liels plus. Jā. Paliksim pie mākslas un azarta varbūt. Šorīt jūsu uznāciens. Aiziet, aiziet. Jau 9. martā tiekamies koncerts zālē palādījum. Citiem zēniem koncerts, bet tagad mazais bandīts. Aiziet, Sīdraba behas saboja gaišs, sēdēnāk šom acienest maišs. Sanācis salik savu stiklu desklus, aizšau tālāk uz baļīts pus. Ne manī kašs, ne vārī šūns, ne taupīja laiku, ne smadzeņ šūns. Tas ir fakts, šī ir mazo bandīt nakts. Palik riež, tu sēdros nalīņas, puikas viež, sākās provokācijas. Mazie huligāni, vecie partizāni. Šodien pašās vaļā visi mazīja čukalā. Kas ir patrē, mazai bandī, kā iet un ko tu dar? Kas ir patrē, mazai bandī, kur tie lai, kur tie kad? Kas ir patrē, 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 kas ir patrē? Siko kāds vēl cīsumais, šeit augšām ceļas pat krītas šais. Lai jūra krāds un vēja būš, bet šitai ballai saules mūš. Esi pīlis paldi, izmet ārā lieko, šitādā ballai nevajag lietot, pat necieto. Šitādā ballai tu tikai labi vaibs lieto, šitādā ballai tu nevis pērē, bet tu sieto. Ballai kriet, tu sēdro stāliņas, puikas sviež, sākās provokācijas. Mazie huligāni, vecie partizāni, šodien pašals vaļā visi mazie cūlāni. Kas ir patrē, mazai bandī, kā iet un ko tu dar? Kas ir patrē, mazai bandī, kur tie lai, kur tie kad? Kas ir patrē, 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 mazai bandī, kā iet un ko tu dar? Kas ir patrē, mazai bandī, kur tie lai, kur tie kad? Kas ir patrē, kas ir patrē, Kas ir patrēt, mazais bandīt, kā tev iet un ko tu dar? Kas ir patrēt, mazais bandīt, kur tie laik, kur tie gad? Kas ir patrēt, mazais bandīt, kā tev iet un ko tu dar? Kas ir patrēt, mazais bandīt, kā tev iet un ko tu dar? Kas ir patrēt, mazais bandīt, kā iet un ko tu dar? Kas ir patrēt, mazais bandīt, kur tie laik, kur tie gad? Kas ir patrēt, kas ir patrēt, kas ir patrēt, kas ir patrēt? Kas ir patrēt, kas ir patrēt, kas ir patrēt, mazai bandī, kā iet un ko tu dar? Kas ir patrēt, mazai bandī, kur tie lai, kur tie gad? Kas ir patrēt, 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 kas ir patrēt? Kā
Tas ir padrē, no tāda drēbe, ka gribas viņas. Nē, nu iespējušies, ieskrējušies, citi zēni, citā līmenī, pilnīgi. Jā. Mazie huligāni, jā. Nu, jūs varat droši pievienoties tajā 9. martā. Jūs gan jā, mums ir plāni. Jūs jau par pieredzējušiem huligāniem tomēr gribētu nosaukt nepatik maziem, bet jā, un citā līmenī tas ir skaidrs. Yeah. Citi zēni, cits līmenis, mazais bandīts un 9. marts un paladiums un koncerts un vispārējais. Albums. Bravo! Jā! Nu ko? Paldies par kompāniju! Paldies!